Čau, vismaz atrāmies veikala kokos, un šodien, mani mīļi, būs jauna pavasara kolekcija. Klasiskais apģērbs, žaketes, bikses. Nu, viss nepieciešam, lai sastādītu savu pavasara garderobu. Pirmos gribu pasaukt Everitu, un viņai mugura viens no maniem mīļākajiem – baltas krāsas kostīms. Starp citu, visas lietas, ko mēs šodien jums rādām, var atsevišķi kombinēt, atsevišķi piegādāties bikses, atsevišķi žaketes pēc jūsu vēlēšanas. Bet runājot par šo variantu, gan bikses, gan žakete mums ir no izmēros no S līdz XL. Starp citu, bikses ir super ērtas. Viņas jau ir, man liekas, ļoti daudz pastīts visāds krāsas. Mums ir melna, zaļa, zila, visu kaut ko arī parādīsim vēl. Un tam biksam man ļoti patīk tas, ka aizmugura ir gumija, uzreiz ir daudz ērtāk sēdēt, staigāt un visu, nu, darīt nepieciešamas lietas ikdienas klasiskas. Par žaketi runājot. Šo variantu es ieteiktu pat labāk ņemt uz vienu izmēru lielāku, ja jūs gribat tādu viņu taisnīgu, lai viņš vienkārši pieguļ un nesat viņu aizpogāta veida. Ja gribas kaut ko bišķiņ izsaku, tad ir vēl viens variants, kur podziņas jau ir baltas, arī smuki izskatīsies, tāpēc brauciet, meriet un izvēlamies. Tā, nākamais variants būs uz Agnijas, un šis jau variants tam sievietam, kam labāk patiek kokvilnes materiāli, viņš ir ļoti miks, un arī man patīk tas, ka pulgas ir no tās pašas materiāla, kā pati žaketa un kā pašas bikses, arī tāpat var atsevišķi iegādāties gan vienu, gan otru, un izmēri arī ir līdz XL izmēram. Starp citu, melna žaketa ir tāda ļoti laba bāze, jums vēl nav, tad obligāti padomājiet par tos, tad nākamā būs bešīga, arī varat būt ļoti laba bāze, jo var nesat tas ar džinsiem, ar visu kaut ko, ar cita veida biksem, bet vienai melnajai žaketē obligāti ir jābūt, pēc tam pateiksiet man paldies par to. Tā, labi, šeit mēs pieliekam klāt. Starp par biksam runēt. Super ērtas un stīlīgas bikses. Man patīk, ka izskatās šeit tāda makslīga, butaforiska kabatiņa, bet ļoti, ļoti mīlīgi uzreiz. Un vēl pielikam klāt arī loferus. Loferu balta krāsa. Man ļoti patīk tas, ka nav nekāda cita metāla, tikai balta krāsa. Līdz ar to nevajag piesaistīt obligāti pie viena vai pie otras krāsas. Un šoreiz mēs pielikam klāt vēl Valentīna dienai gandrīz vai jā, melno somiņu, sarkano somiņu. Sarkano somiņu skaisti un smuki un glīti. Tā, nākamais variants, kā es jau apsolīju, būs bešīga krāsa. Man liek, arī varētu būt ļoti labs bazes tāds kostīms mājas, jo pa lielam vienam kostīmam ir jābūt. Jo ar, piemēram, kostīmu, ko tu vari izdarīt, ja? Staigot uz darbu, un tas ir viens variants. Bet arī ļoti stilīgi aiziet uz kādu pasākumu, uz kokteļu vakaru un tā. Un vienmēr justies stilīgi arī uz pasākumu. Sieviete, kura atnāk klasiskajā kostīmā, izskatās īstenībā ļoti, ļoti pievilcīga. Atšķirība ir tāda, kādus aksesuārus mēs pieliekam klāt, vai tas būs, piemēram, jau uz kādu pasākumu, tad klaču somiņa. Ja ikdienē, tad lielākā var būt soma, cita veida aksesuāri, cita veida make-ups, bet vispār kopumā ļoti labs variants. Tālāk, kā mēs gribu vēl piemērst uzmanību, ir tas, ka ļoti labi deras arī meitenēm garākā augumā, starp citu, Laina mums ir 1,75 m un ļoti labas pieturgnes gan un arī bikšu garums ir perfekts. Tāpēc meitenes, kuras meklē, noteikti pievērsiet uzmanību. Un teicu, protams, ka visu kolekciju var apskatīties mūsu mājaslapā vai www.kashop.eu, links ir augšā aprakstā. Un man mugura ir košais kostīms, kurai vienkārši es iemīlēs. Man patīk gan baltais, man patīk gan zilais, viens no viņiem obligāti brauks mājas, kaut arī balta, tie ir tāda bāze, un baltajai žakete ir jābūt tāpat kā baltajam bota, bet šīs variants, manuprāt, kad ir ļoti interesants un ļoti smūks. Tā, bikses bišķiņ savādāks, to mēs arī pēc tam jums parādīsim. Bet atkal visu jūs droši varat jau uzreiz tagad skatīties mūsu mājaslapā vai braukt pie mums iemeslēt šiela 92. Šeit katru dienu ir jauna kolekcija, katru dienu jaunas preces un jaunie prieki. Tā meitenes gandrīz pārģēbies un tūlīt nāks vēl. Nākamie komplekti ir ļoti interesanti, un pirmais būs uz Agnijas, bešīgais variants no PU Adas. Īstenībā man ļoti patīk tādas lietas, man ir ka minimums divas žaketes, man ir vairākas bikses no PU Adas, un īstenībā nevar apstāties viņus pirkt, tāpēc, ka pirmkārt ir ļoti ērti, ļoti viegla kopšana un tā tālāk. Starp citu, ja ir runa par mazgāšanu, tad mierīgi izvilkam uz otro pusi, mazgājam kā parastas drēbes, nekas vispār nenotiek ar viņu. Bet šeit ir žakete atsevišķi, var, protams, atsevišķi arī iegādāties žaketi. Un šos svarkus no pirmas skatienas svarki, bet realitāte. Tie ir šorti. Ļoti labi izdomāts, es nezinu, kāpēc agrāk to neizdomāju, bet, piemēram, ja gribas kaut ko izsaka, nu tā bišķiņ paspēlēties, nu, parādīt kājas, kā nekā, vot, bet tāpat laikā, nu, saprot, nu, kad ar svarkiem būs bišķiņ nērti, tad šeit, manuprāt, ka perfekts izgudrojums, vienkārši ideāls izgudrojums, šortu svarki, vienkārši balva no Natālijas tam cilvēkam. Labi, pieliekam klāt, un vēl par žaketi runājot, tas var būt ļoti labs variants vasaras jaceņai pa virsu kādai kleitai uzvilkt vienkārši perfekto. Tā, nākamais būs tas pats, bet jau melna krāsa.
Un ar citu to pašu var pateikt par šo žaketi, kad varbūt ļoti labi jāciņā, tieši ādas jāciņā vasarē. Un ja mēs runājam par svarku šortiem, tie ir arī svarku šorti, tad mums ir trīs izmēros no S līdz L, un viņi ir mazliet maz izmērīgi. Līdz ar to, ja jūs gribat bišķiņ jūs garākus, tad labāk ņemiet izmēru L. Apakšā mēs uzvilkam balto kreklu, neburzīgu, jā, sanāk mums ļoti labs un ērts materiāls tieši pašam kostīmam, neburzīgā blūze un perfekts salikums pavasara garderobai. Tieši tā. Un nākamais ir klasiskais kostīms un vēl viens veids, kā var nesat žaketes. Šajā gadījumā mēs paņēmām melno žaketi un bikses. Bikses ir tās pašas super ērtas ar elastīgo jostu aiz mugura un žaketi, ko jūs redzēt baltu, kad mēs rādījām ar Everītu, bišķiņ izsaku tā, viņš izskatās mugura un pielikam klāt pa virsu jostu, lai ir pavisam cits kās, bet šis var būt ļoti labs variants ikdienas tādām ikdienas komplektām uz darbu vai, kā es arī iepriekš teicu, nezinu, kādam pasākumam, vakariņam, jo vienmēr melnais klasiskais kostīms izskatās ļoti pievilcīgi, ļoti smulki, atkarībā, protams, kādus aksesuārus jūs pielika klāt, Tikpat arī viņš labi izskatīsies. Nu, kaut kā tā, aizrunājies bišķiņ, bet meitenes vēl pārģēbies un tulīt jūs sagaidīs vēl komplekti. Tā, man meitenes pārģēbies un lainai būs zaļais kostīms, tas pats kostīms, ko es redzēju tikko uz Everitas. Un jā, otrais variants jūs vienkārši varat tādu veidu viņu nesat, apakšā tekrēklu un baltos loferos mēs pielikām šoreiz. Tikpat labi arī izskatīsies baltas botas. Ja jūs gribat viņu vairāk pa klasisko padarīt, tad velciet arī apakšā kādu topu un kurpītes. Tā, pār kostīmu runāt, nu zaļš un skaists, nu kā var vispār izdzīvot bez tāda komplekta pavasarī. Jums nav koša varianta, tad obligāti palaiko. Un jūs sapratīsiet, ka bez tā dzīvot nav iespējams paralēli filmā ar Everito sveicināti. Tā, labi, mēs mainamies un nākamais variants būs uz Agnijas un arī ir divas krāsas un pirmais ir tāds zaļgani zīlais, kā viņi tur savu, tur bija atkal kaut kāds vārds, jūs man vairākas reizes rakam, jā, kaut kā, nu, grindak, tas ir mūsu personīgais tāds nosaukums. Nē, tā piegādātē viņi sauc. Nu, piegādātē, bet man vienreiz teica, bet es aizmirsu atkal, bet labi, jūs uzrakstīsiet, vai ne? Tad, jā, šeit arī var atsevišķi gan bikses iegādāties, gan arī žaketi, bet par īsam žaketiem es vēlreiz atkārtošu to, ka tas ir tāds ļoti labs pirkums, jo pa virsu kleitam būs vienkārši perfekts salikums. Un kaut košāko arī vajag, bet tāpat laika šeit viņas, nu, it kā ir košas krāsas, bet tāpat, nu, bet ar viņiem īstenībā ļoti viegli kombinēt visu kaut ko. Ar visa veida džinsam, ar biksem izskatīsies ļoti, ļoti labi. Vai nu tāda zaļgana krāsa, vai nu arī bordo plūmju krāsa, kaut kas starp to. Tā, un pēdējais noslēdzošais būs uz Everitas, un tas ir mūsu viens no mīļākajiem variantiem, jo to tāda veida žaketes mēs sūtām visu laiku, jo ar viņiem ir ļoti ērti. Tad, ja mēs runājam par žaketiem, kuram ir pogas, tad uzreiz ir jāpiedomā tādu lietu, lai viņš jums der pēc izmēra perfekti, bet šeit viņi ir tāda kā nekīdička tāda žaketīte, ko var virsu vilkt. Pilnīgi visam. Un saliekam kopā ar baltam botam un ar balto tekreklu. Tas pats mums arī ir melna krāsa, un ja es nešaubos, tad brauc arī balta krāsa, un būs arī vairāk citas krāsas tuvāk jau vasarē. Tā, nu ko, mani mīļi, šodien jums smīšu paldies par uzmanību, gaidījumu jums ciemas Lašpuši iela 92. Mums ir ērtas divas stāvietas, fantastiskie konsultanti un stilisti, kuri uz vienu atskatīni iedos to, kas jums būs nepieciešams. Protams, jūs varat šeit pabaudīt garšīgo kafiju, tāpēc braucam no paša rīta. Vīriešiem būs ko darīt, bērniem būs ko darīt, un pats svarīgākais labas emocijas tieši šeit. Strādājam 7 dienas nedēļa, un katru dienu ir jauni pievedumi. Paldies, kurš noskatījies līdz beigām, un viņš paldies par uzmanību, aizrunājas, viss. Un pakā!